Ludzas rajona bērnu un jaunatnes sporta skola dibināta 1963. Gada 1. Septembrī. Toreiz tajā bija vieglatlētikas un rokas bumbas nodaļa. Šogad skola, ko nu dēvē par Ludzas novada sporta skolu, svina apaļu 50 gadu jubileju. Pusgadsimteņa laikā skolu absolvējuši 652 audzēkņi no Ludzas un kaimiņu novadiem. Skolas pirmais direktors Nikolais Putāns vēl šobald dienu labi atceras laikus, kad 1963. Gadā kopā ar rokas bumbas treneri Agri Ozolu sākuši darbu ar aptuveni 70 audzēkņiem. Bāzes nebija tā, kā tagad ir jāpriecājās, kad ir tik lieliskas bāzes, viena zāle, otra zāle, stadions, manēža, viss ir par to tikai var priecāties. Ataņijas laikos vecākās grupas meitenes nāca uz treņu, jūs pat nevarat iedomāties, cikos. Desmitos vakarā sākās treņš, tāpēc, ka līdz desmitiem trenējās jaunākās grupas. Bija tikai viena zāle, viena maza zālīte, 11x14 metri. Un tā sakot, bija jātrenējās vēl. Bet jāsaka tā, ka bērni bija ļoti centīgi. Man nebija neviena pārkāpuma, nekāda disciplīnas. Un es nezināju nemaz, kādi vecāki izskatās tiem bērniem, jo nebija nekāda vajadzība iet pie vecākiem. Visi bija tik strādīgi, tik labi, tik zolīdi. Skolas pastāvēšanas vēsturē sporta skolas audzēkņi, treneri un direktori piedzīvojuši nevienu vienu saviļņojušu sportisku azarta un lepnuma brīdi. Vien rokas bumbā, jeb kā tagad sāka handbolā, sporta skolas kontā ir 408 godalgas, no tām 187 ir pirmās vietas. To komandas garu, to komandas uzvaras spēku un gandarījumu, ja, ka vai es biju mazs bērns, vai es jau biju pusaudze, vai es biju sieviete spēlēdama, ja, protams, kad tiek izcīnītas tās augstās vietas, ja, netiek slēptas ne asaras, ne pārdzīvojumi, ne emocijas. Ja? Nu, to tiešām to vārdiem nevar izstāstīt, tas ir jāizjūt. Ja? Un tiešām sporta veidos, ja? Jo individuālo sporta veidos, es domāju, tur jau ir savādāk, tur viss tendēts uz sevi. Ja? Mums ir kā handbolā, mēs dalamies kopīgām emocijām, ja? Un tiešām to izstāstīt ir uzvarētas olimpiādes, Latvijas un čempionāti un ārzemēs tūres, ja? Un labprāt tagad pārdzīvot vēlreiz, ja? Tās emocijas, jo tās tiešām uzmundrina, dod spēku tālākai darbībai un mīlu sportu. Pomņu ļoti хорошо начало. Es ļoti labi atceros Ludzas sporta skolas pirmsākums, lai gan ne pašus pirmos gadus, bet kad man bija 2-3 gadi, tēvs mani jau ņēma līdzi uz treniņiem. Es atrados zālē viņa treniņu laikā. Pēc tam es pats mācījos sporta skolā. Līdz 15 gadu vecumam spēlēju tur, un atmiņas ir visbrīnišķīgākās. Sāku trenēties pats, manuprāt, 5-6 gadu vecumā. Interese bija pastāvīga, un caur visu dzīvi šī interese ir saglabājusies. Jau 50 gadus nodarbojos ar sportu un handbolu. Tie ir labākie mani jaunības gadi, varētu tā pateikt, pirmām kārtām. Otrām kārtām es esmu pateicīga tiem cilvēkiem, kuri vienmēr bija man blakus, kuri ticēja man un es ticēju viņiem, ka mēs kopā varam kalnus gāzt. Es esmu gandarīta par Ludzas novada sportskolas sasniegumiem. Esmu gandarīta, ka ir mainījusies laikmeti, mainījušās paudzes, bet sporta nozīme mūsu cilvēku sabiedrības dzīvē nav mainījies. Kādreizējais sporta skolas treneris un ilgadējs direktors Anatolijs Stepkāns veltījis savai mūža skolai grāmatu, ko prezentēja un dāvināja treneriem un audzēkņiem skolas jubilējas pasākumā. Grāmata Ludzas novada sporta skola 50 ir uz faktiem balstīts skolas vēstures apkopojums. Tagad tā ir papildināta par rokas bumbu, vēl 10 gadu klāt nākuši, vēl kaut kas tur nāc klāt un pārējie sporta veidi. Nu, praktiski man treneri deva materiālus apmēram savus, nu, bet, ko es varu pateikt, ka nu, avīzes es, piemēram, 15 pēdējo gadu vai pat 20 Ludzas zemi, es nu, esmu caurskatījis nu, reizes varbūt 5 katru numuru un
kaut kas aizmirstas, kaut ko vajag sameklēt. Nu, tāpēc es tagad zinu visu sporta veidus, tur praktiski varu pateikt no galvas, cik kur ko ir izcīnījis. Šobrīd Ludzas novada sporta skolā mācās 478 audzēkņi gan no Ludzas, gan no Ciblas, gan Krāslavas un Zīlupes novadiem. Bieglatlētikas un handbola nodaļai klāt nākušas divas jaunas profesionālās ievirzes izglītības programmas – futbols un svarcelšana. Sports novadā celts lielā godā. To atbalsta gan pašvaldība, gan sportu mīlošie novada iedzīvotāji. Domāju, ka šai pilsētai noveicās ar sportu. Tas, ka pilsētas arī vadība ir saistīta ar sportu un tas atbalsts sportam Ludzā ir redzams nu, praktiski uz ik soļa. Un, ļoti smuki sakārtota un tiešām balta skaudība pret to jauno sporta zāli, kura ir uzcelta. Domāju, ka mums vēl ir daudz darāma. Jā, paveikts ir daudz, bet arī daudz, kas priekšā. Ir tomēr es vienmēr saku tā, ir trīs jautājumu bloki, pie kā vienmēr jāstrādā. Materiāli tehniskās bāzes, pilnveidošana, kadru jautājums vienmēr ir jāstiprina, noteikti, lai būtu sadarbība ar vecākiem un bērniem, jo tikai kopā, kad ir sadarbība starp sporta skolu, bērnu un bērnu vecākiem, var tas dot zināmus augļus. Svinīgi sveik Ludzas novada sporta skola, tās bijušos direktorus un trenerus bija ieradušies daudzi kādreizēji audzēkņi, kuru mīlestība pret sportu nav apdzisusi. Novēlēsim Ludzas novada sporta skolai arī nākotnē olimpiešu garu, spēku un izturību un neskaitāmas zelta medaļas.